Bet Latvijas bērzaudzēji šogad neredzēti daudz savairojušie kaitēkļi, kas vietām pamatīgi vai pat pilnībā ir nograuzuši koku lapas. Tie ir zaļiem un svītrainiem tārpiem līdzīgi kukaiņi, pret kuriem cīnīties ir grūti un lielās mežu platībās teju pat neiespējami. Jūlijā bērzi atkal salapos. Meža īpašnieks mierina valsts meža dienestā, tomēr gada koksnes pieaugums būs mazāks. Turpina Dinī Jemeļānova. Zaļa pļava, zaļi krūmi, bet ne zaļi bērzi. Pirms pāris dienām kailos bērzu zarus kopā ar mežsini devās skatīt šī meža īpašnieks. Miljoniem tārpu, ko varējis nevien redzēt, bet arī dzirdēt, tagad salīduši zemē. Dažus tomēr vēl atrodam. Ja bērs viņam ir, piemēram, es nezinu, karbonāde, tad šitais viņam ir, teiks, nezinu, sojas plācenīši, ja, piemēram. Nu, tā kā viņš ēst var daudz ko, bet viņam ir prioritātes, kas viņam labāk garšo. Kā lielo saucam? Lielais salnsprīžmetis. Un mazais? Mazais bērzu salnsprīžmetis. Kukaiņus atpazīst Latvijas Valsts Mežzinātnes institūta Silava, vadošais pētnieks. Sprīžmešu savairošanos tādos apmēros kā šogad viņš savā darba mūžā līdz šim vēl nav redzējis. Kāpēc? Jo labvēlīgi visdrīzāk bijuši vairāki apstākļi. Mazāk dabiski ienaidnieki ļoti labvēlīgi klimatiskie apstākļi attīstībai, samazinās koku rezistence visu kopā, un tad viņš strājāk aug, nu, un tad kā tās vārstības, ja trāpās, tiešām viss sakrīt, tad vienā brīdī viņš izšauj un noziet tajā augšā. Lielbritānijā šādas savairošanās novērojamas bieži, stāsta pētnieks. Tas gan nemierina meža īpašnieku. Tagad es esmu neziņā, nu... Kungs jau stavis labi, bet man šitie koki tomēr vērtība, un ja nu viņi iet bojā, un te ir platība liela. Cik te ir platība? 7,7 hektāri. Un šī meža īpašnieks nebūt nav vienīgais ar līdzīgiem jautājumiem. Valsts meža dienesta darbiniekiem par līdzīgiem novērojumiem un bažām stāsta daudzi. Atbilde viņiem gan ir viena – jānogaida. Šo mēnesi, nākošu mēnesi lapas būs augšā, un viss būs kārtībā. Gada pieaugums. Drusku mazāks, kubikmetri uz hektāru, ja? Sakarā ar to, ka koks dabu slodze dzīt jaunas lapas, bet tā, lai viņš aizietu bojā, tā nu gluži nav. Tam, gan nepieciešams mitrums, jāgaida lietus. Savukārt, vai iespējams cīnīties pret šiem kaitēkļiem? Pētnieks stāsta, ka ķimikālijas, kas tos nobendētu ir, taču tās lietot nebūtu vērts pat, ja jāglāb nelielas koku audzes, piemēram, ābeļu dārs. Valsts augu aizsardzības dienestā apstiprina, ka Latgalē par sprīžmešu savairošanos viņiem stāstījuši arī augļkopji. Labākais veids būtu jau pavasarī saklāt zem kokiem plēves, kad viņi izdara savu darbu, viņi tad sakrīt tajās plēves un savākt viņus. Savādāk viņi tāds salien zemē un sāk tur vairoties, un nākošajā gadā tas pats atkal augšā. Vai nu likt līmes vairogus uz stumbriem. Dienestā uzsver, ka konkrētie kukaiņi nav karantīnas organismi un pret tiem necīnās. Viņus daudz bažīgākus rada ošu smaragdzeļā krāšņu vabola, kas savairojusies Krievijā un ošiem nodara pamatīgus bojājumus. Tāpēc vasaras sākumā pierobežā tiek izlikti slazdi. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.